uzņēmums, kas attīstīs nozari. 2006. gada rudenī Latvija gatavojas elektroenerģijas tirgus atvēršanai, un tā ir iespēja rasties jaunam enerģijas tirgotājam – Enefit. 2007. gada 1. jūlijā elektroenerģijas tirgus tiek atvērts, un Enefit uzsāk ceļu pie patērētājiem. Lai gan Enefit mātes uzņēmums Energo kompānija ST Energija ir vadošais elektroenerģijas ražotājs Baltijā, Enefit izveidošana ir drosmīgs solis spērts nezināmajā. Tikai daži lielie uzņēmumi pērk elektrību atvērtajā tirgū. Pārējiem tā ir pilnīgi jauna un neizprotama nozare. Komandas veidošana bija ļoti interesants darbs, jo tiešām elektronikas pārdošanas ekspertu Latvijā un pat Baltijas valstīs nebija. Latvija bija pirmā valsts, kas atvērā šādā veidā tirgu. Tajā laikā jau neviens nezināja, ko tas nozīmē vispār elektronikas tirgotāju mainīt. Tiešām tikos ar vismaz 100 lielākiem Latvijas patērētājiem, paskaidrot par elektronikas tirgu. Tie jautājumi varbūt sākumā nebija ļoti sarežģīti, viņi bija tiešām tādi, apmēram kā mēs to elektronēgiju transportēsim līdz tiem uzņēmumiem, vai mums savi tīkli būs no Igaunies līdz viņiem, vai arī vēlāk patērēs palīdzēs. Enefitā ir mainījušies menedžeri, kas tieši strādā kopā ar avotiem, bet visi menedžeri ir profesionāļi, augstas klases profesionāļi, veidojas tās cilvēciskās attiecības, kas ir viens no galvenajiem rādītājiem. Kopš 2009. gada Enefit klientu skaits pārsniedz 100 klientus no lielāko patērētāju vidus, un šī klientu grupa veidos stabilu Enefit pamatu tālākai attīstībai turpmākajos gados. 2010. gadā sāk darboties arī Lietuvas un Igaunijas elektroenerģijas tirgi, kas ļauj attīstīt lielāko patērētāju apkalpošanu Baltijas mērogā. Kaimiņos līdz ar tirgus atvēršanu darbu uzsāk arī elektroenerģijas birža, kas ļauj Enefit ieviest Latvijā jaunu produktu. Daļēja vai pilnīga elektrības cenas piesaista biržas spot cenai. Enefit klientu portfelis pieauga, par daļu no tā kļuva daudz nozīmīgu patērētāju. Enefit arī sāk piedāvāt klientiem zaļo enerģiju, kas iegūta no atjaunojamajiem energoresursiem. Tajā pat laikā Valkā tiek uzbūvēta Enefit koģenerācijas spēkstacija. Vienlaikus Enefit aktīvi izmanto savu pieredzi kaimiņvalstīs, aizsākot diskusiju par Latvijas tirgus darbības uzlabošanu. Tomēr tirgus un arī Enefit straujākais attīstības periods sākas 2012. Gadā, kad visiem uzņēmumiem jau sāk elektroenerģijas iegāde atvērtajā tirgū. Panākuma pamatā bija tas, ka atrodoties elektroenerģijas tirgumu, uzņēmējiem nebija pietiekoša informācijas par elektroenerģijas tirgus notikumiem, produktiem, par iespējām, ko paver elektroenerģijas tirgus. Un tas arī bija mūsu uzdevums ikdienā aktīvi strādāt ar biznesa klientiem, stāstīt par iespējām, par kādas produktus labāk izvēlēties. Elektroenerģijas tirgus atvēršana mums iedeva papildus iespējas izvēlēties piegādātāju. Ja līdz šim mums bija tikai viens piegādātājs, tad otrajā brīdī mums bija iespēja izvēlēties labāko piedāvājumu, kas ilgtermiņā, protams, ir ļoti laba lieta. Elektroenerģijas izmaksas veikalos sastāda vienu no galvenajām pozīcijām. Tātad, jebkurš elektroenerģijas cenu pazeminājums vai ietaupījums mums dod papildus iespējas investēt papildus biznesa attīstībā. 2013. gadā, pievienojot Latviju Nord Pool Spot biržai, zūd iespējas fiksēt maksu par elektrības piegādēm no Igaunijas. Tāpēc Enefit uz laiku apstādina jaunu līgumu slēgšanu pieprasītākajam – fiksētas cenas produktam. Vairumtirgus situācija arī ietekmē Enefit attīstības lēmumu fokusēt savu darbību uz biznesa klientiem. Nestartējot mājsaimniecību tirgū, 2014. Gadā Enefit meklē jaunus veidus, kā pārvarēt tirgus radītos ierobežojumus, paplašinot produktu piedāvājumu. 13. Gada nogalē, kad Enefit pārtrauca fiksētas cenas piedāvājumu klientiem, mums nācās meklēt jaunus risinājumus, kā rezultātā radās jauns produkts, ar kā palīdzību mēs noturējām gan esošos klientus, gan arī piesaistījām daudz jaunus klientus. 2015. Gada sākumā Enefit atjauno fiksētas cenas piedāvājumus un ar Latvijā plašāko elektroenerģijas iegādes risinājumu klāstu atgriežas pie stabilas izaugsmes. 2015. Gads noslēgts ar 1858 klientu lielu klientu portfeli, kuriem pārdota 1101 gigavatstunda elektrības. Enefit kopš tirdzniecības uzsākšanas ieņem stabilu otra lielākā enerģijas tirgotāja pozīciju Latvijā. Enefit ir sev pierādījis kā kompānija, kas spēj ieklausīties, spēj saprast patērētāju vajadzības, spēj reaģēt situācijās, kad patērētājiem kaut kas viņu vajadzībās mainās. Un tā ir šīs kompānijas
kā attīstošas kompānijas labākā un svarīgākā iezīme, kas arī ir nodiktējusi zināmā mērā mūsu sadarbības turpinājumu. Elektroenerģija nebūt nav viss. Enefit ir gatavs būt par vispusīgu enerģijas piegādātāju. Nākošo 5 gadu izaicinājumi ir saistīti ar gudru enerģijas patēriņa vadības instrumentu izveidi, kā arī gāzes tirgus atvēršanas radīto iespēju izmantošanu. Enefit ir gatavs jauniem izaicinājumiem, lai būtu labākais partneris enerģijas iegādē. Kopā mēs radām jaunu enerģiju.